Baltijas Vēnu klīnika ir lielākā un pieredzes bagātākā medicīnas iestāde Latvijā un Baltijā, kas vienkopus piedāvā izvērstu vēnu diagnostiku un ārstēšanu. Novembris klīnikā ir vīriešu veselības mēnesis. Pirmkārt jāatzīmē, ka vēnu slimības tā ir ģenētika, un tā kā vēl papildus faktori, protams, ir arī dzīvesveids, sēdošs darbs, darbs, kur ir ilgstoši uz kājām, stāvēšana, sēdoši tai skaitā, ja jūs ilgstoši stundas pavadat ar mašīnā, teiksim, braucot, tas ir tas, kas vēnām nepatīk. Man ļoti daudziem cilvēkiem ir šādi darbi. Visbiežākie venozās mazspējas simptomi ir smagums, sajūta, nogurums vai nemiers kājās, kā arī tūska vai kādas ādas izmaiņas. Ar šādiem simptomiem jādodas uz konsultāciju pie flebologa. Pirmkārt, kad tā būtu jāiet uz konsultāciju pie asinsvadu ķirurga vai flebologa. Būtu jāgriežās tad, protams, arī tādas kā maziņas vārnu kājiņas uz vēnām, tas liecina, ka cilvēkam ir problēmas, ir venoza mazspēja. Tālākās jau izmaiņas ir šo, ko cilvēki saka, oj, vēnu problēmas, ko droši vien katrs zina, tas ir tāda kā vīnoga ķekara uz kājām, tad jau arī attīstās tūska, un tad šī ir tā stadija, tūska vai ādas izmaiņas, ko parasti ievēro vīrieši, jo pirms tam viņi tā kā sevišķi nav ievērojuši neko. Un tad, kad jau sākās problēmas, ka tas tiešām sāk traucēt, ka kāja tūkst, ir smaguma sajūta kājās un jau parādījušās nedod divas ādas izmaiņas, tad viņi sāk mērķēt ārsta palīdzību. Bet jāsaka godīgi, kā jebkurā slimībā, jo ātrāk šo slimību diagnosticē, jo viņi ir vieglāk ārstēt. Virspusējo vēnu diagnostika un ārstēšana mūsdienās ir ļoti pieejama un vienkāršota. Aizejot uz konsultāciju pie flebologa, faktiski uzreiz jau ir skaidrs ārstēšanās plāns, kāds pacientam nepieciešams. Vēnu diagnostika ir ļoti vienkārša, faktiski atnākot pie speciālista mūsu flebologu, viņš automātiski uzreiz veic dupleks ultrasonoskopiju, ultrasonoskopiju skenēšanu, tātad gan virspusējām vēnām, gan arī pārbauda dziļās vēnas. Ko mēs skatāmies šīm vēnām? Mēs skatāmies daudzreiz cilvēks gaida pilnīgi pretējo. Cilvēks domā, ka šīm vēnām, vai viņas ir sašaurinātas? Nē, vēnas tieši pretēji venozas mazspējas rezultātā viņas paplašinās. Un līdz ar to faktiski vēnas, slimās vēnas jau neveic to funkciju, kas viņai būtu vajadzīga veikt. Līdz ar to šo vēnu mums no viņas jāsaka godīgi jātiek vaļā. Baltijas Vēnu klīnikā tiek piedāvātas vairākas ārstēšanās metodes – skleroterapija, lāzeroperācija, kā arī radiofrekvences vai biolīmes metodes. Uztaisot šo izmeklējumu, ārsts uzreiz piedāvā, jo katrai metodē ir savas priekšrocības, savi plusi, un, protams, katrai metodē ir kaut kāda arī mīnusi. Tā lāzeroperācijas, tā ir operācija, kurā jums nav nekādi griezieni, tas nav tāda kā 20-30 gadus apakaļ. Tie ir tikai dūrieni, tas viss operācija faktiski sastāv no dūrieniem, bet pirms operācijas pacients tiek sagatavots, lai viņš to tā neizjust. Kas attiecās uz pašu jaunāko metodi, biolīmi, tad šai nav vajadzīga nekāda anestēzija. Tātad ir šis dūriens vēnā, mēs ieejam vēnā ar šo arī katetru, kurā mēs ievadam teiksim, līmi. Sonoskopijas kontrolē to daram, bet līme neiedarbojas uz apkārtējiem audiem. Līdz ar to mums nav vajadzīga nekāda anestēzija. Mēs aizlīmējam vēnu, faktiski visu operāciju varbūt ir viens vienīgs dūriens. Un vēl ir iespējams pie mums metodes arī līdzīgi kā lāzera ablācija. Tas tātad sliekšana ar lāzeru arī izmantojot radiofrekvences enerģiju un arī tvaika impulsu. Respektīvi mūsu klinikā ir pieejamas visas iespējamās vēnu ārstēšanas metodes, kādas mūsdienās ir pieejamas pasaulē. Baltijas Vēnu klīnikas personāls ir kvalificēti, pieredzējuši flebologi un asinsvadu ķirurgi, kā arī profesionāls medicīnas un operāciju māsas, kuras arī pēc operācijas parūpēsies par pareizāko atveseļošanās veidu. Pēc biolīmes operācijas kompresijas zeķa nav jāvalkā. Pēc lāzera operācijām, radiofrekvences un citiem veidiem operācijas zeķa ir jāvalkā aptuveni vienu mēnesi. Tas atkarīgs ir, protams, no tā lokālā stāvokļa, kāds pacientam ir. Novembrī mums ir vīriešu veselības dienas un mums ir flebologiem, asinsvadu ķirurgiem, konsultācijām 30% atlaides un, dargie kungi, esat aicināti pārbaudīt savas vēnas.